Ir dzērves. Dzērves tik augstu, bet nornieku strausi gandrīz pie zemes, dejojot riesta deju un mēģinot iepatikties savām strausu dāmām. Te Kurzemē pavasaris sāks šādi. Un vēl Joko, kas gatavs skrieties ar jaunajiem strausiem. Jā. Tā tu māk. Jā. Nu, tu izrādījies. Labi, jā. Tā palākā ir mamma, un tagad mums tēviņš ļoti izrādās. Viņš dejo. Viņam gan vajadzētu tais strausi savai draudzinai dejot vairāk, bet viņš šobrīd tā mums dejo. Jā, tā kā. Tas ir pavasaris, jā, viņiem šobrīd iekrāsojās knābi, sarkana kājas, viņi paliek nedaudz agresīvāk, viņi sāk pierādīt, ka viņš ir tas galvenais, un jā, kā jau mums visiem pavasarī drusku galvās vēš ir. Viņiem visu vajag pamēģināt, un knābis ir tas, ar ko viņi izzina pasauli. Jā. Ierocis viņam ir kājas, to gan nevajadzētu mēģināt izbaudīt. Strausiem aktīvākā olu dēšana ir no aprīļa vidus līdz augusta beigām. Tādēļ šogad lieldienās izcelties ar strausa olu uz galda var vien retais. Šogad ir tās agrās lieldienas, un tas trakums ir tas, ka visiem nepietiek tās strausa olas visiem gribētājiem, jo lieldienas ir tas laiks, kad, protams, ka mēs tās olas gan krāsojam, gan vāram visi, un tad mēs jūtam to, ka mums zvana un jautā, bet diemžēl viņiem tā dešana sezona sākās drusku vēlāk. Norniekos šīs lieldienas gaida īpaši, jo tieši pirms 13 gadiem 1. Aprīlī šurp atvesti pirmie strausi. Un māja vidū jau atkal gaidāmi mazie putnēni. Tūlīt pēc lieldienām mēs arī pirmās olas liksim inkubatorā, tad 42 dienas viņas inkubējās, un pēc 42 dienām šķiļās cāles. Dabā strausi olas perē abi. Pa nakti perē tēviņš un pa dienu mamma. Strausu olas ir lielākās olas pasaulē, un ir skaidrs, kuram ir šīs olas līdz uz olu kaujām, tas arī uzvarētājs. Tajā psiholoģiskais pārsvars jau ir no garantēts, ja tu atnāci uz olu kaujām ar šādām, vai ne? Viņas ir tādas bāli zeltenīgas, bet var atšķirties drusku cīņās ar stonīts, jā, un arī forma. Normālā ir 1,5 kilograms, un no šīs olas izšķiļās kilogramīgas cāles. Nē, mēs krāsējuši gan neesam, mēs, jo kaut kā man liekas viņa dabīgi foršāk gandrīz izskatās, bet, protams, ka mēs cits olas krāsējam. Strausi dejo pavasara riesta deju, kazas nemierīgi gaida brīvlaišanu zaļumos. Un tam visam pa vidu bezgala priecīgs Joko, kurš gatavs draudzēties ar visiem. Aija Kīncolovs-Peršavits, Latvijas televīzija.